komentārs man video, kuras runāja par attiecībām. Šis komentārs runā skaļāk par viņu nekā par mani. Man nav jāaizstāv savs darbs. Es to redzu sievietēs, kas atgūst sevi. Bet jautājums, kāpēc kādam dzirdot sievieti runājam par jūtām, gribas kliegt, ej strādāt? Un te ir tas, ko es redzu. Varbūt viņš ir viens no tiem vīriešiem, kurš visu mūžu ir strādājis, klusējis, pacietis. Viņam mācīja, nečīksti, neraudi, nedrīkst just. Varbūt viņš ir devis, bet nekad nav saņēmis pretī. Un tagad, redzot, ka kāda runā par jūtām, viņš iekšā vienkārši uzvirmo. Bet tas jau nav par mani, tas ir par tevi. Tu iespējams esi noguris, vientuļš. Sen jau aizmirsis, ko nozīmē būt dzirdētam, un tāpēc jūtas liekas kā muļķības. Bet tas tā nav. Tās ir patiesas vajadzības, kuras tik daudz vīrieši ir iemācījušies apspiest. Es tev nenosodu, es redzu, tev sāp, bet zini, ir jauns laiks. Cilvēki vairs negrib tikai strādāt un ciest. Viņi grib dzīvot, mīlēt un būt kontaktā. Un arī tev ir tiesības uz to. Nevis ej strādāt, bet ej sevī un pamēģini sadzirdēt to, ko tu patiesībā gribi.